Dabas māja, zinātņu māja, rakstu māja uz šīm Latvijas universitātes nesen uzbūvētajām ēkām vai vēl topošajām akadēmiskajā centrā Torņkalnā pārcelsies gandrīz visas fakultātes. Rindā gaida vēl vairākas ieceres. Studentu viesnīcu plāno būvēt kā privātās partnerības projektu. Veselības mājai vēl meklē potenciālo sadarbības partneri. Savukārt septembra vidū, dodot mēnesi laika pieteikties, izsludināts iepirkums par sporta mājas projektēšanu un būvēšanu. Viena lieta ir multifunkcionalitāte, lai viņi būtu, teiksim tā, efektīvi, lai cilvēks viņus apmeklētu, lai viņi būtu finansiāli patstāvīgi, tad viens ir multifunkcionalitāte. Otrs ir pieejamība. Mēs šobrīd plānojam, un arī šeit tā doma ir, ka pamat klients ir LU darbinieks un LU students. Jā. Vairāki baseini, zāles fitnesam, dejām, komandu sportiem, arī sporta laboratorijas un pētījumu centrs kopējā platība vairāk nekā 14 tūkstoši kvadrātmetru. Cik tas izmaksās, pagaidām īsti nav zināms. Pirms 3 gadiem sporta mājas izmaksas tika lēstas ap 18 miljoniem eiro, bet pirms gada apstiprinātajā nekustamo īpašumu attīstības plānā projekta izmaksas prognozētas jau 40 miljonu apmērā, bet faktiskās cenas, ko 11 pretendenti piedāvāja iepirkumā, vēl nav publicētas. Nu, ja tas pārsniedz mūsu iespējas, tad sporta mājas nav. Jā. Ja tas, mēs varam to atļauties, un šis te biznesa plāns ir ar kaut kādu robežu, ne biznesa plāns, bet finanšu apreikins, jā, ir ar kaut kādu šo te robežu, tad attiecīgi tās ietvaros mēs arī varam spēlēties. Jā. Varam saprast, varam vai nevaram atļauties. Sporta mājai nav izdevies piesaistīt ne Eiropas fondus, ne citus grantus, tādēļ visas izmaksas būs jāsadz universitātei pašai. Iepriekš publiski izskanējis, ka divu sporta un veselības mājas projektiem Eiropas Padomes attīstības banka apstiprinājusi 15 miljonu eiro finansējumu, kas, lai arī uz izdevīgiem nosacījumiem, ir aizņēmums. Aktualizēto summu, kas Eiropas finanšu institūcijās būs pieejama aizņēmumam sporta mājai, rektors šobrīd neatklāja. Bet vairāk kārt uzsver, ja projekts nebūtu dzīvotspējīgs, naudu neaizdotu. Aizņēmumi tiek ņemti tikai tad, kad ir, nu nevar jau teikt nekad 100%, bet liela pārliecība par to, ka tas ir finansiāli ilgtspējīgs un universitātei labumu nesošs projekts. Un es saku, tas labums ir ne tikai tieši tā ieņēmumos no sporta mājas, bet tas ir arī studentu piesaistas jautājums, tas ir studiju programma un pētījuma attīstības jautājums. Analizējot 8 dažādos Latvijas reģionos esošo olimpisko centru gada pārskatus, var redzēt, ka pēdējo 5 gadu laikā tie lielākoties strādājuši ar zaudējumiem. Labākie rādītāji ir Rīgā esošajiem olimpiskajiem sporta centram. Latvijas olimpiskajā komitejā, kurai pieder daļas šajos sporta centros, norāda, ka labāka situācija ir tur, kur ir nevien zāles, bet arī peldbaseini. To Latvijā pietrūkst. No noslodzes viedokļa lielākais izaicinājums ir piepildīt zāles dienas vidū un vasaras periodā. Kopējo, protams, bet mēs nevaram izmērīt to, cik šie centri nodrošina pakalpojumu, pieņemsim, bērnu jauniešu sportam. To, protams, mēs varam no gada pārskata skatīties, ka viņi ir zaudējumi nesoši, bet es to uzskatu, ka mēs nevienā brīdī neesam papētījuši to, kādu pienesumu pašvaldībām šāda veida infrastruktūra iedod. Sporta mājas attīstītāji uzskata, ka zāli noslogot izdosies vispirms jau pašiem studentiem un mācību spēkiem pārējā laikā izīrējot telpas. Latvijas universitāte pirms 3 gadiem ar Latvijas basketbola savienību, floorbola savienību un volejbola federāciju parakstīja nodomu protokols par sadarbību, taču tas nevienai no pusēm neuzliek konkrētas saistības. Noteikti šobrīd mums neuzliek nekādas pienākumus, bet es uzskatu, ka infrastruktūra galvaspilsētā tieši basketbolam ir ļoti, ļoti vājā līmenī. Un kaut arī esmu ļoti priecīgs, ka beidzot mums ceļās komandas sportspēļu hale, un kur būs basketbola mājas un basketbola mājas, un arī Pārdaugavā, kas ir Daugavas otrā pusē, es ļoti ceru, ka būs arī Latvijas universitātes sporta māja.
Pieminētajai komandu sporta spēļu hallei finansējumu piešķīra no valsts budžeta, kad valdība nolēma Covid laikā sildīt ekonomiku ar būvniecību, īstenojot augstas gatavības projektus. Tai pagājušajā nedēļā iemūrēja pamatakmeni. Arī šai hallei prognozētās izmaksas no 13,5 miljoniem eiro īsā laikā izauga līdz teju 21 miljonam, kas ir iepirkuma uzvarētāja piedāvātā cena. Tie ir trīs pilieni Tuksnesī, tā par jau topošās halles ietekmi uz pieprasījumu, saka Floorbola savienības vadītājs. Tas priekš Rīgas apmēriem tas nav nekas, tas viņas būs piepildītas, viņiem droši vien vienīgais stāsts ir, kā viņi tos rīta cēlienus piepildīs, bet nu, ja tur ir studiju programma treneriem un ja viņi domā arī par sporta zinātni, es domāju, ka tad viņi paši vajadzīvēm tas būs. Universitāte cer, ka savu sporta māju uzbūvēs 3 gadu laikā, taču izvairās prognozēt, kas notiek, ja cerētie ieņēmumi nebūs pietiekami, lai sektu uzturēšanas maksu un kredīta maksājumu. Jebkurā gadījumā katrs liels projekts ir projekts un katrs plāns ir plāns, bet nav jau tā, ka visi centri ir absolūti mīnusos esoši. Un mēs šo te projektu gatavojot arī bijām kontaktos ar ļoti labu bilanci strādājošiem sporta centriem un to pieredzi, nu vismaz, kas ir Latvijā pieietam, nevis, nu kā teikt, uz zaudējumu, bet uz ienākumu nešanu.